Daram tā. Atrod man lietas koku. Lietas koku. Karaļa cienīgu lietas koku. Un tad, ko karalis te pats darīs? Nu, es mēģināšu saprast, vai var karalistē justies kā mājās. Jūtīgās riepas pie tevis iegriezās pēc nospiedumu skatāties. Šitā ir tava māja? Tā varētu teikt, jā, tā ir mūsu, varētu teikt. Jā. Tā mēs viņu tālēnā garā uzķibinājām, pa trim vasarā. Pamatiem sākāt? Jā, bedri. Sākām ar bedri. Lāpstām, principā, sākām. Meitenes jums bija jāroka? Nē, viņam bija jāspēlējās. Viņam bija jāspēlējās. Mazā meitene vēl nebija. Te jau ir bišķiņ saulīt pēdus, bet tagad ir laiks atkal likt daru vietā. Te to var pasmažot bišķiņ. Te es bišķiņ uzliku atkal. Tad ir brīdī, kad tu cēli to māju un taisīji to filmiņu. Tad iznāk, ka tu viņu cēli sev. Jeb tiem cilvēkiem citiem, lai viņi pieceļās? Es domāju, ka gan. Tas jau bija īstenībā, man nebija tāda baiga tāda mērķa. Tagad es tagad uztaisīšu māju un tagad es būvēju māju, lai uztaisītu filmu. Bet viņi uztaisīja no A līdz Z, ja? Jā. Sākās ar iešanu mežā? Jā, mēs sākām, bet tā bija viena ziema un trīs vasaras. Mežā, es iegāju mežā janvārī, nocirtu visus kokus vajadzīgos savā mežā. Izdarīju to ar cirvi un zāģi, jo es gribēju pārbaudīt, ko veci latvieši ir varējuši darīt un ko viņi nav varējuši. Ar vienkārši vienu cirvīti un divroku zāģi. Nu, man tur daži draugi palīdzēja pirmā sākumā, pēc tam es pats paliku tur. Zirziņu vectāvs vilka ārā tos kokus, kas tur filmiņā var redzēt. Kāpēc pazaudēja draugus? Tāpēc, ka viņi nogura. Bet tur ir tā īsti, ka ar katru nākamo koku, ko tu nocer, tu paliec stiprāks. Neteiksim, ka tas tā kā tāds kalniešu efekts, ka tu nocer galvu un tad tev atnāk tā enerģija no tā koka vai kaut kā savādāk, kas tā nepieeja tik ezotērtam. Bet es to jūtu, kad es pirmā dienā es varēju nocirst, piemēram, nezinu, 10 kokus, nākamā dienā es jau nocirst 15. Bet tu neesi taisījis tās parastās guļbūves, kuras visi taisa, kāpēc šitā? Apakšā tur ir parastā guļbūve. Tur ir kopējais, šeit ir iekšpus, šitien te ir iekšpus mājas, šeit. Arī pamats šeit līdz zemē jāaiziet iekšā šitik te plats. Kopējais biezums ir pus metrs sienai. Tā klasiskā guļbūve nav pareiza ārpusē, jo koks stāvot horizontāli, viss mitrums gāžās iekšā pa šķiedru. Kāpēc visi Skandināvija, kāpēc visi Japāni, kāpēc visi viņi ir nošuvušies vertikāli? Tikai tāpēc, ka ūdenim līstot, pasties, Riku, te viņš šitien te visur notek. Viņš līst projām, viņš te notek, redz, kur un te apakšā lapegli, kas nesapūsīs par 100 gadus. Viņš notek te pāru un līdz zemē. Zāģēs tad kādā gatarī, gan jau, ka motoru izmantoja tāpatās. Bišķiņ bija, jā. Bišķiņ bija. Es sākumā, protams, biju fanātiskāks, bet es sapratu, ka tad man būtu vajadzīgi vismaz 6 gadu vienam. Viens gaismas gads. Jā, vai viens gaismas gads. Tur ir Ozvals augšā un ir tā, ka apsēja nabadzīgo ļaužu, tāds
materiāls bijis vēsturiski. Jā. Bet tad bija tā, ka mēs paņēmām draugu, iekāpām smagajā un maucām pa Latviju apkārt un medām ozols. Nu, tur var redzēt pārpalikumus. Aps ir lietas koks? Apsē ir, es neteiktu. Es uzskatu, ka viņas kurtiņas ļoti labi tīra. Apsē ir labs koks priekš kaut kādiem, lai gan liepa vēl ir labāks priekš, nu, priekš traukiem. Tāpēc, ka viņai ir pat pateicīga repšanai, bet liepa ir labāka. Svīrs, kas viņu pārdeva, neviens viņu nevarēja no tās pļaus viņam izvilkt, jo viņš bija smags. Un es dabūju, tur bija kaut kāda 6 kubi tajā ozola iekšā, un es dabūju viņu pa 100 latiem. Tu domājies, ko te ielikt, ja mēs pie tā pieķeramies? Augu ozols. Viņam uzdams līniju attīrīt, viņam jā, kas tur aug. Bet kas ir vads, kurš ir iekārts un karinās gaisā, un dēļ vada, kurš karājās gaisā, nogājuši tādu koku, kurš pēc tam guļ zemē. Rīdabas muzejā, principā, esmu bērnībā uzaudzis, un man tas koks un tā koka arhitektūra un konstrukcijas vilināja jau kopš 2 gadu vecuma. Kas tas ir? Ka mums liekas, ka vecie nekļūdījās. Varbūt vecie bija tādi paši balbāni kā mēs. Vecie daudz kļūdījās. Ritīgi? Ritīgi daudz. Viņi pilnīgi neiedza kā pamats normāli uzies. Viņi nekad nerēķināja to, ka kultūras lēnas kādā tempā auga augšā. Jā. Vecie daudz kļūdas pielēja. Ļoti daudz. Vecie, un tagad, vecajiem var viņi daudz arī darīja pareizi. Viņi darīja daudz, ko mēs varbūt esam tagad aizmirsuši. Piemēram, viņi zināja, kā pareizi kokus nogāzt vispārībā, ja mēs runājam par lietas koku. Tad doma baznīcas konstrukcijā, man draugs restaurēja jumta konstrukciju, un viņi konstatēja, ka jumta sijas spāris ir taisīts no priedes, kas ir mežā nomizot dzīva. Viņi nomizot to koku, atstāja uz 2 gadiem, viņš piedzen visu sev pilnu ar sveķiem, viņš sev dabīgi noimpregnē, un tad viņi ņem zemē. Un tad viņi ņem zemē un vēl paņem pareizā mēnesī viņa lejā. Ziema ir pareizais gadlaiks? Jā, ziemam tur ir speciāls, man ir speciāls kalendārs, kur ir pat īstenībā tikai 3 dienas, kad tu drīkst kokus cirst ziemā. Jā. Tad ir tā, ka vecās mājās zāģējot dzirkstās lec pa veciem baļķiem. Viņš pilnīgi to nocietē tā kā akmens, viņš tā kā pārakmeņojās. Tas ir, jā, noteikumi, ja viņam netiek nekur mitrums klāt. Tās ir pa enerģiju, es domāju. Ir baigi foršā sajūta, ka tu dedzini tās kalorijas savējās. Mēs tā kā iepazināmies, mēs pa Brīvdabas muzeju staigājām. Tā kā mēs jau no agras jaunības esam sapņojuši par savu māju. Un, tā kā man nebija īpaši jāpierunā. Man patīk, ka mani bērni jau tagad 4 gados un 12 gados zina, no kā sastāv māja. Jo tad, kad es gāju uz Brīvdabas muzeju, Jēkavs man stāstīja, tā ir kore, tā ir Lubiņa. Tie ir pamati, un man tas bija viss kaut kas jauns, jo es uzaugu Rīgā. Un galīgi nebija iedziļinājies, es tikai sapņoju par to, ka varētu kādreiz būt. Siltā egles grīda. Apeglīte, jā. Tas ir tagad uz grīdām viņu galvenokārt tikai liek virsū, neliek vairs nekādas eļļas un lakas. Šitas ir cietējošais vasks, viņš neslīd un ir silts. Apliku kāju. Ļoti daudz koku sugas visu no mājā. Tos liepas kokus kaut kādā feng shui kopā neliec. Nav tāda, ka viņi kožas. Es nebraucu tajā kalendārā iekšā. Es pēc vietējā. Pēc savām sajūtām. Jā, pēc vietējā. Šitie atdedzināt ir. Šitie visi. Šitos te mēs divatā rokām, tā kā pa lietas koku runājot, viņi pareizā laikā nocērtot. Šitas ir 6,5 metrīgas brūsas, 25 uz 22 centimetri kvadrāti. Mēs divatā rokām viņas celām augšā, un ja viņš būtu cirsts vasarā, mēs viņu nekad nepaceltu. Nu, maiskās ir tā, ka ja viņi izkurina vienu vakaru, tad pēc tam 3 dienas viņi to siltumu tur. Sākām celt, un ienāca draugs iekšā, viņš ir klausies, tad viņš nebūs vairs ne vietas, kur galdu nolikt, kur tad es pa pusi istabu uzbūvēs krāsni. Bet es teicu, tu aizvien no tās tūru un paskaties, bet nu, tas malkas patēriņš uz visu ziemu, tādai mājai bija kaut kāda nepilna 5 kubi malkas. Kas naudas ziņā sastāv aptuveni 100 eiro uz 6 mēnešiem. Šis te ir uzkrāt enerģija. Tenī brīdī, kad tu tam pielaidīsi uguni, tu sapratīsi, cik liela tā enerģija ir. Koks, kā saules baterija. Bet ir tā, ka tā mājas skārsnes šobrīd pilda 3 funkcijas. Sanāk, ka viņi ir kā mājas apsildes sistēma, kas ir kā termomasa. Tā kā viņi ir mājā pa vidu, tad viņi virs viņas uz otro stāvu arī iet visu siltumu saukšanu. Arī reku lūciņi. Otra funkcija viņa pilda to, kad viņā var izcept maizi. Un trešais viņā ir arī kā vakarā kā kamīns. Nu, mēs uztaisījām stikla durtiņus ar rūdīto stiklu. Viņš gan bišķi nokvēps tagad ir.
Jo mums televizors nav, mums katru vakaru rāda vienu un to pašu. Ar turpinājumiem. Es gan gribēju baigo masīvo saimas galdu ar soliem un tā tālāk, bet es sapratu, ka pagaidām mēs esam tikai četri, un kurš tad pārējās tukšās vietas aizpildīs pagaidām. Skumi, kad mēs būsim 14, tad varēsies lielāku galdu varbūt. Tip. O, o. Puses galds piekrauts ir labi. Jā, redzi, klāp, ka sievas mātrēs meža, jā, otrā pusē. Tad ir no rīta ierodās, piemēram, ābolu pīrāks pie durvīm. Bet ja mēs uz kokus visu, ko mēs dzenam projām tagad uz Angliju, uz Zviedriju un uz IKEA, ja mēs tomēr ielikt katru savā mājā, mēs varētu katru dzīvot koku mājā, es domāju. Ja būtu tā, un ja latvietis atcerētos to, ka nevis depo viņam māja, bet mežā.